Kaķis ierobežo manas tiesības. Ko tu dari, Brigita? Dzirdi? Ko mēs ēdīsim šodien? Ēdienu. Bet pagaid. O? Brigita, kā tu jūties tagad normāli? Panā, tusējot. Ko? Tu vari izvākties no manas izlietnes, varbūt. Dzirdi? Izlien ārā no manas izlietnes. Un tagad? Tu izliecies, ka neko nedzirdi? Jā, tagad tu sāc filtrēt, ja? Tev tas liekas normāli, ja? Brigitā! Nu labi, jau tev tas liekas normāli.